Re! Viss ēters ir te! Izmantojot modernās tehnoloģijas, izstrādāts koknesis muižas jaunās pils virtuālais modelis. Tas dod iespēju aplūkot, kā izskatījās viena no koknesis iespaidīgākajām būvēm pagājušā gadsimta sākumā. Netālu no koknesis viduslaiku pilsdrupām atrodas veci pamati. Tas ir viss, kas palicis pāri no koknesis jaunās pils, kas šeit slējās pagājušā gadsimta sākumā. Pilī gan nebija lemts ilgs mūžs. 1915. Gadā, 15 gadus pēc tās uzcelšanas, pils tika nopostīta. Lai gan pagājušā gadsimta 30. Gados Latvijas valdība bija paredzējusi ēku remontēt un tajā izveidot pamatskolu, pils tā arī netika atjaunota. Tagad par koknesis jauno pili vērsta fotogrāfijas un citi vēstures materiāli, bet nu pat tapis arī pils virtuālais 3D modelis, kas tika prezentēts koknesis turisma informācijas centrā. Modeli izstrādāja geotelpiskās informācijas un tālispētes tehnoloģiju uzņēmums SIA Mikrokods. Sākotnējais plāns bija rekonstruēt no fototēliem, izmantojot fotogrametriju, bet tā kā nepietiekošs fototēls skaits, tad tas rezultāts nebija pietiekošs detalizēts. Jā. Tika veikta esošās teritorijas lāzera skenēšana, un tālāk tika veikta šī koknes muižas rekonstrukcija, tad digitizējām ēkas fasādi, izzīmējot šīs te detaļas, kuras ir iespējams saskatīt. Un tas ir vēl rezultāts. Ar 3D modelēšanas rīkiem tad manuāli izzīmējām uz šī mērījuma pamata ēkas apjomus, iegūstot 3D modeli. Vēstures liecību par muižas pili ir ļoti maz, tādēļ 3D modelis neataino pili 100% atbilstošu realitātei. Tur ļoti daudz iztēles bija jāpieliek arī, tā kā nevarēsim garantēt, ka viņš bija tieši tāds, kā bija, bet nu, jebkurā gadījumā viņš diezgan tūs, nu, teiksim, tā vizuāli tūs, cerams, ka iznāks, kāds ir bijis toreiz tajā laikā. Koknes parks ir viens no iecienītākajiem arī turisma objektiem Koknesē, uz kuru dodās ļoti daudz turistu un vienmēr ir raisījusi interesi, kas tad ir šīs par drupām, kas parkā atrodas. Šīs te digitālās vērtības, es domāju, ļoti papildina mūsu arī turismu piedāvājumu un mēs ļoti priecājamies, ka tad jaunākajai paaudzei un arī mūsu apmeklētājiem mēs varam aizvien vairāk piedāvāt šos te turismu pakalpojumus un vēsturisko materiālu saistošā veidā arī pasniegt. Projekta mērķis bija turpināt iepriekšējā gadā uzsākto, ka mēs izpētījām koknesis muižas jaunās pils vēsturi, to, kā tas tika arhitektoniski veidots, un mums palīdzēja mākslas vēsturniece Guna Šefkina, kur rezultātā radās tāds ļoti labs un vērtīgs pētījums. Koknesis jaunās pils 3D modelis būs apskatāms turistiem un citiem interesentiem, bet nākotnē biedrība Pērses krasts plāno izveidot pils maketu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.